Šodienas prediķis nosaucu, Sintī, šodienas prediķis nosaucu, laimīgs cilvēks. Brīnišķīgs nosaukums. Gribi būt laimīga? Jā. Vai tu gribi būt laimīga? Tā, kurš negrib. Nu, ko tā ir. Es domāju, ja tu šo vārdu, ko es tāds lūdnēm pieņemsi, tas tev izmainīs tavu dzīvi. Jo šis prediķis saucas laimīgs cilvēks, un ja mēs to pieņemsim, mēs būsim laimīgi. Un es gribētu, lai aiz to nosaukumu, ko mēs tādā dzirdām, tu mājās pierakstīt klāt svītiņu un ielikt savu vārdu. Laimīgs cilvēks, strītiņa, Sintija. Es gribētu šodien pateikt, ka laime nav atkarīga no ārējiem apstākļiem, bet laime atkarīga no tavas attieksmes pret šiem apstākļiem. Ir tā? Jo laime nenāk no ārienes, bet laime piedzimst tevī. Un pēc tam plūst uz āru. Tātad laime nerodas no ārējiem apstākļiem, bet rodas mūsos iekšā. Nav tā, ka laime rodas mūsu iekšā. Nav tā, ka reizēm tu esi priecīgs, neskatoties uz savām ķibelēm, pat ja nav forša dienā ārā, bet reizēm kaut kāds ir prieks iekšā, ir tā. Nav tā, ārā varbūt putens un sliks laiks, pat ziemā putens un rudenī tur lietus līst, un vienalga, tev iekšā ir prieks reizēm, nav tā. Tad es domāju, ka laimes sajūta vai nu ir iedota, vai nav iedota. Un citādi nevajag būt. Un es domāju, ka Dievam, kā es saprotu, Dievam ļoti patīk optimisti. Kā es domāju, tie tā vai nav, ka Dievam patīk optimisti. Bet vēlnam patīk pesimisti. Jo pesimists domā, ka viņam ir tāda rakstura iezīme. Viņš domā, ka viņš tāds ir pesimists un viss. Bet tā nav rakstura iezīme. Es domāju, ka pesimists ir tas, ko Sātans cilvēkā ir iesējis. Bet mēs neesam pesimisti, pareizi. Mēs esam optimisti. Sintī, tu esi optimisti? Nu, es jā. Ja, optimisti. Dainis arī optimists, pareizi. Tu arī esi optimists. Nu... Es vēl par to neesmu izlēmis. Optimists ir tas, kas skatās uz dzīvi ar ticību. Tu skaties uz dzīvi ar ticību, tu tici. Es ticu, ka mēs mirsim. Un dzīvosim. Un ticīgs cilvēks nekāda nevar būt par pesimistu. Ticīgs nevar būt par pesimistu. Un ja cilvēks arī pēkšņi kaut ko jūtas slikti, nu, un viņam... Pēkšņi viņš ir pesimistisks. Momentāli mums ir jāceļ savas ticības latiņa. Jāceļ ticības līmenis. Jāpiepilda sevi ar ticību. Un tad pazudīs tas pesimisms. Tad mēs, ko zinām, optimisti. Optimists ir, kas skatās uz dzīvi ar ticību. Pesimists saka, sliktāk vairs nevar būt. Bet optimists saka, būs, būs. Es jau kādreiz stāstīju to anekdotu, bet vēlreiz pastāstīšu. Kādā ģimenē bija divi dēli. Viens optimists, otrs pesimists. Jūs dzirdējuši to vietu? Vai nav? Liekas nā. Un tagad pienāk Ziemassvētki. Un vecāki grib uzdāvināt bērniem dāvanas. Un sanāk tā vienmēr, kad viņi dāvināja bērniem vienāds dāvanas vienmēr. Un vienmēr tas pesimists bija neatmierināts, sarūpināts, apbēdināts par dāvanu, bet optimists vienmēr priecājās. Kaut gan viņam bija vienāds dāvanas. Un šoreiz vecāki domāja, ka savādāk izdarīs. Viņi gribēja to puisi pesimisti ļoti iepriecināt. Viņam patika zirgi. Zirdziņi patika. Un viņi domāja ļoti iepriecināt.
viņu, jo viņš sapņoja par zirdziņiem un nopirka divas dāvanas un palika zemeglītes. Un pienāca Ziemassvētku vakars un puišīši pieskrēja pieglītes un sāka izpakot tās dāvanas. Un pesimists atpako savu dāvanu un skatās skaists brūngans zirdziņš, ābolains tāds. Skatās, nu zini, kas ir tādi, kas tāds šūpojās, tādi, redzējuši tādu zirdziņu, viņam tādu uzdāvinā. Viņš sabožas un nopūšas un saka, ai, bet es sapņoju par pelēku zirdziņu, bet tas ir brūns. Un tie āboli nav tāda forma, kā es domāju uz viņu. Un atkal nav labi, atkal viņš ir apbēdināts. Nav tāds, kā viņš domāja par pelēku zirdziņu, viņu uzdāvināja brūngan. Kaut gan ir vismūkstas zirdziņš, viņš ir apbēdināts. Un tagad optimists izpakoja savu dāvanu un sāk lēkāt un priecāties, viņš sāk lēkāt un priecāties. Bet dāvana ir pavisam vienkārši dzelzs zirga pakals, tur ielikt iekšā viņa dāvanā. Viņš tur lēkā un priecājas un viss skatās un nevar saprast, ko viņš tā baigi priecājas. Nu tā pārsteigts, nu tā, ko viņš tā tik ļoti priecājas, lēkā priecājas. Viņš saka, skaties, mans zirgs bija dzīvs, un viņš vienkārši aizmuk aizskrēja. Redziet, man pakā viņš vedīt palika, zirgs viņš pats aizskrēja, viņš tikko aizmuka, viņš bija dzīvs. Tā kā optimists vienmēr atradīs kaut ko labu katrā lietā, un par to pateiksies Dievam, nav tā? Optimists par problēmu atradīs to, par ko pateikties Dievam. Tā ir. Mūsu dzīve nav tā vienmēr visādas problēmas, nu? Tā bieži visādas problēmas. Grūtības, bieži gadās visādas. Bet kā mēs jutīsimies, tas īstenībā nav, kā es sapratu, atkarīgs no mūsu problēmām. Tas ir atkarīgs, kāda būs mūsu attieksme pret problēmu. Nav tā, Aigi? Nevis tavs garstāvums atkarīgs no tās problēmas, bet tava attieksme, kāda būs par to problēmu. Un, kad mēs runājam par laimi, es esmu sapratis vienu lietu, ka cilvēkam reizēm ir ļoti maz vajadzīgs, lai viņš būtu laimīgs. Maz, kas vajadzīgs. Nav tā? Nu, reizē varētu teikt maz, reizē daudz, kā es to būtu paskatās, jā. Nu, jā. Es biju 15 gadus narkomāns, jā, un pienāca diena, kad Dievs man atbrīvoja no atkarības, un es kļuvu par Dievu bērnu. Un tagad es esmu laimīgs par to, ka es esmu dzīves, un kā apkārt spīd sauli, tagad es varu priecāties. Es jau tādu kādreiz nevarēju, un es arī nevarētu, es jau būtu miris. Bet Dievs man atbrīvoja, un es tagad esmu dzīves, man par to ir prieks. Esmu dzīves, varu kalpot Dievam, esmu izglābts mūžīgai dzīvei, un varu palīdzēt arī citiem cilvēkiem, varu arī izglābt citus cilvēkus. Priecājos par to, it kā sīkumiņš, citam varbūt sīkumiņš, nu, man it kā ir sīka vieta kaut kāda tā it kā, varbūt arī nav sīka, bet tā man dar laimīgi, zināmā mērā. Es domāju, ka daudzreiz, kad ir, zin kā daudzreiz es tāds dzirdējis, ka cilvēki saka, lai viņš būtu laimīgs, viņam vajag tik un tik naudas. Nav tā dzirdējuši, kad cilvēki tā runā. Cits atkal saka, ka viņš būs laimīgs, tad, kad aprecēsies. Es tā dzirdējuši. Aprecēsies, tad būs sieva, tad būs laimīgs. Cits, kam ir, piemēram, biznesa, tas saka, ka viņš būs laimīgs, tad, ka viņam būs liels biznesis, piemēram. Bet ziniet, kā aprecēties, tā ir liela svētība, pareiz liela svētība. Ja vīrs sievai vai vīram sieva ir no Dieva. Pareiz tā ir liela svētība. Pacelt biznesu un ar biznesu kalpot evaņģēliem, kas var būt par to labāks, pareiz? Kas var būt par to labāks? Bet vienalga var nebūt pilnīgi laimīgs.
Īsti laimīgs var būt tikai no iekšpuses, saprot cilvēks. Tikai no iekšpuses, no iekšpuses. Tev var būt viss, kas, viss tev dzīvē, bet tev varbūt nebūt laimīgs pat. Laime nenāk no apstākļiem. Laime nāk no apziņas. Un laime nāk no noteiktu lietu zināšanas. Mums tas jāzina, lai mēs būtu laimīgi. No noteiktu lietu zināšanas. Ja tu esi biznesmenis, vienkārši nauda tev nepadarīs laimīgi. Bet tu būsi laimīgs tad, es domāju, saproti, cilvēks būs laimīgs tad, kad viņš ar to naudu varēs redzēt, ka viņš ziedos to naudu, piemēram, ja? Un varēs redzēt, ka kāds cilvēks izārstējies par viņu naudu, kāds tiek dziedināts, kāds tiek glābts, kādas ģimenes atgūstas, viņš tur ziedos naudu un nu, labdarībai, un viņš redzēs, nu, ka būs pat viņa nauda kaut kāds, nu, labi rezultāti, tad, tad viņš būs laimīgs cilvēks. Viņš redzēs, ka cilvēku dzīves izmainās, un ka, ka cilvēkiem prieks un laime, ka viņš var palīdzēt ar savam finansēm kaut kādā lietā draudz, lietā vai kalpošanā. Es domāju, ka laimīgs arī ka tu dari Dievu darbu un piepildi savu aicinājumu, kas tev dos uz zemes pareizi, varbūt arī laimīgs cilvēks. Tas dara laimīgu. Ne nauda. Ne vienmēr nauda dara laimīgu. Bet tad to naudu dari Dieva lietas, tas tev padarīs laimīgu. Tā pati nauda ne, bet tu naudu dari lielas lietas Dieva. Lietas lietas, tas tev padarīs laimīgu. Lai mēs būtu laimīgi, mums ir kaut kas jāsaprot. Ziniet, ka cilvēks, lai būtu laimīgs, viņam kaut kas jāsaprot. Un ja tu to neizpratīsi un neizpratīsi, es domāju, ka nevarēs būt cilvēks patiesi laimīgs. Pirmkārt, es saprotu, mums jāsaprot un jāapzinās, katram cilvēkam jāapzinās, ka cilvēks ir Dieva radījums. Ka tu esi Dieva radījums, tev jāapzinās pirmkārt. Un ka tu esi Dieva bērns. Un ka Dievs tev mīl ar beznosacījumu mīlestību. Tev jāapzinās, un tas jāsaprot. Un ja tu katru dienu arvien dziļāk un dziļāk tajā iegrimdēsies un tu apzināsies, tad tā laime tevi iekšpusē piedzīves, saprot? Tev jāapzinās, ka Dievs tev mīl ar beznosacījumu mīlestību. Tu esi Dieva bērns, ka tu esi Dieva radījums. Un ja tu to pieņems un sapratīs, ka neskatoties ne uz ko viņš tev mīl, neskatoties to, ko tu varbūt tur sagrēji, kaut kāds lietiņas nepatīkams Dievam izdara, ja nav viņš tev mīl. Viņš bez nosacījumiem mīl. Nevis par to, ka tu esi baigi pareizais un kārtīgais un labais viņš tev mīl. Viņš jau nav tev mīl. Kāds tu esi? Kaut vai kā tev pasat, kaut vai tu izdara kaut kāds muļšķības. Viņš mīl bez nosacījumiem, zin? Dievs tev mīl. Un ja tu to sapratīsi, tu vienmēr būsi apziņā, ka Dievs tev mīl vienalga. Nav forši, ka Dievs tev mīl, ka tu to saproti. Un tad tā mīlestība piedzīmst tevi. Ka tas ir milzīgs dārgums, kad Dievs tev mīl jāapzinās. Un kad mēs to zabadam, mēs jūtamies ļoti laimīgi cilvēki. Tad jūtas ļoti laimīgi. Piemēram, jā, vīrs zina, ka viņa sieva mīl. Viņš arī lepojas ar to pareizi, lepojas. Un viņš ir laimīgs. Ja viņš zina, ka viņa sieviņa mīl. Kā tu domā, ir tad vīrietis? Ir? Vīrietis lepojas ar to, ka viņš zina, ka viņa sieva mīl. Un kad viņa sieva lepojas ar viņu, tās divi teikt. Viņam jau patīk, vīrietiem patīk tas. Un viņš ir noteikti laimīgs. Es domāju, ka viņš laimīgs. Bet ja viņš šaubas, ka sieva mīl, nu, forši, tu šaubies. Ja tu domā, ka mīlestība ir tikai atkarīga no kaut kādiem apstākļiem, vai tev, ja tev ir nauda, tad sieva tev mīl, ja nav nauda, tad nemīl, zin? Vai ja tu esi saslims, vai kaut kāds nevesels, tad sieva vairs tev nemīl. Ja domājies, ja tu tā domā un šaubies, tad jau nav forši, pareizi. Es domāju, cilvēkam jājūtas,
ka viņu mīl neatkarīgi no apstākļiem. Māriem apstākļiem neatkarīgi no to, kā viņš paliek vecāks vai jaunāks. Kā cilvēku uztraucas, palikšu vecāks, man vairs nemīlēs. Nevajag uztraucas, jo tev mīlēs visu laiku. Un tu mīlēs savu sievu arī tad, kad viņš paliks vecāk. Tā cilvēku uztraucas un tas jau ir šaubas. Jo. Bet Dievs ir bez nosacījumiem. Dievs mūs mīl bez nosacījumiem un mums jāsaprot. Un katram cilvēkam jāsaprot, ka Dievs viņu mīl. Dievs viņu mīl. Bērniem tāpat jāsaprot, ka vecāki viņu mīl. Bērniem. Nav tā, ka viņam svarīgi, ka vecāki viņu mīl. Ja bērns nejūt vecāku mīlestību, tā viņam būtu, var būt traumas visu mūžu. Ne? Ir bērni, kas nejūt vecāku mīlestību, kas aizmūk pat no mājām. Visādi, Un es domāju, Sātans dara visu iespējamo, lai mēs neiegremdētos Dievu mīlestībā. Lai tu neapzemētos, cik ļoti Dievs tev mīl. Sātans dara visu iespējamo, lai tu domātu, ka Dievs tev mīl tikai tad, ja tu būsi ļoti pareizi, tu viss darīsi tu tā, kā visi izpildīsi un visi darīsi tā, ka viņš tev mīl tikai no kaut kādiem apstākļiem, ja tur būs tāds un tāds. Viņš dara visu iespēju, lai tu domāt tā. Sātins bija radīt iespēju, ka Dieva mīlestība atkarīga no apstākļiem. Kā tu uzvedīsies? Ne? Viņš tā gan izdarīja. Cik tu esi labs vai slikts? Bet zini, ka Dievs mīl bez nosacījumiem. Jo Sātins grib visi izdarīt, lai cilvēks jūstos nelaimīgs. Jums nav kādreiz, ka kaut ko jūs izdarīt un domā, ai, Dievs vairs man nemīl. Nu tā, kaut kā iekšā. Bet Dievs jau mīl, tas ir Sātins, kas tā var čukstēt tavs. Nav vajag tev kādreiz tā, ka tā doma pienāk. Kaut ko tu izdarīt, ne tā. Tā, kaut kā tā, man iekās. Jo mēs katrs esam Dievam ļoti dārgi. Mēs esam, ka mēs katrs esam. Un viņš mums piedod, viņš mums pieņem. Viņš pieņem. Un viņš, jo mēs katrs priekš viņa esam ļoti dārgi. Mums jāsaprot, ka mēs iziesim cauri jebkurai problēmai un jebkurām grūtībām. Arī kādas grūtības rodas. Nav jums kādreiz, ka uznāk kādas ļoti tādas grūtības, kaut kādas problēmas. Man tā nesam bija, nevarēja tur nomaksāt kaut kādas rēķinas tur. Vai, man ar ārzemiem bija esot nav, nevarēja aizsūtīt tur kaut kādu. Es tik tālu biju sašuts. Bet jāsaprot, ka tā atrisināsies laikas. Ne jau uzreiz visu vienmēr tā. Un jāsaprot, ka Dievs vienalga ir ar mums. Ka neskatoties, kā mums ir, kā mēs jūtamies tajā brīdī. Bet jāsaprot, ka Dievs ir ar mums un ka viss mums labi pareiz. Jo Bībele saka, kas var mūs šķirt no Dieva mīlestības? Kas var mūs šķirt no Dieva mīlestības? Tur izlasīsim no Bībeles, lai nedomātu, ka mēs visu laiku paši kaut ko izdomām. No Bībeles izlasīsim. Kas mūs šķirs no Kristus mīlestības? Vai ciešanas, izbailes, vajāšanas, bats, plikums, briesmas vai zobens? Gluži kā ir rakstīts. Tevis dēļ mēs ciešam nāvi augu dienu, mēs tiekam turēti līdzīgi kaujamām avīm. Nē, visās šīs lietās mēs pārpārim paliekam uzvarētāji tā spēkā, kas mūs mīlēs. Tāpēc esmu pārliecināts, ka ne nāve, ne dzīvība, ne eņģeļi, ne varas, ne lietas esošās, ne nākamās, ne spēki, ne augstumi, ne dziļumi, ne cita kāda radīta lieta mūs nevar šķirt no Dieva mīlestības, kas atklājasies Kristu Jēzu mūsu kungā. Nekas mums nevar šķirt no Dieva. Nekas. Bībele tas saka. Romiešiem 8:35-39. Nekas. Ne nāve, ne dzīvi, ne eņģeļi, ne varas, ne lietas esošās, ne nākamās, ne spēki, ne augstumi, ne dziļumi, ne cita kāda lieta. Mums nevar šķirt no Dieva mīlestības. Super. Nekas mums nevar šķirt.
Dievs mūs mīl vienmēr, vienalga. Ja tu esi Dieva rokās, nekas tev nevar izraut no Dieva rokām, neapzinās. Nekas. Ziniet, kad tu esi kļūst par Dieva bērnu, neviens tev nevar izraut no Dieva rokas. Ja tu esi ar Dievu. Jēzus un saka, manas avis dzird manu balsi. Es tās pazīstu, un viņas man seko. Un es tām došu mūžīgu dzīvību. Nu, tie, kas seko Jēzu. Un viņas ne mūžam neies bojā. Tu ne mūžam neies bojā. Un neviens tās neizraus no manas rokas. Nevienam es neadošu savus avis, savus cilvēkus, Jēzus saka. Un tālāk viņš saka, un mans tēvs, kas man tās ir tevis, ir lielāks par visiem. Un neviens neko nekad nevar izraut no tēva rokas. Neviens no Dieva rokām te nevar izraut. Nekad. Jāņa evaņģēlijas 10, 27, 29. Neviens. Kad tu esi ar Dievu, pieņēmis Jēzus savas sirdī nožēlojas grēku, viņš tev nedos nevienu. Tu esi viņa bērns. Kurš tad dados savu bērnu? Dievs tev nekad nedos nevienam. Neviens nevar izraut no Dieva rokām. Vienīgais, ko tu vari pats aiziet no Dieva. Vienīgais, tu pats. Saka, Dievs, tu man neesi vajadzīgs, es negribu tev un aiziet. Vienīgi viņš tad neko nevar izdarīt. Tu pats pieņem lēmumu, bet tā viņš tev nedos. Ja tu pats vienīgais, vienīgā lieta, ko Dievs nevar tev piedot, un ko nav nekāda piedošana, un kur neko viņš nevar tev izdarīt, tu pats pasaka, man tu neesi Dievs vajadzīgs, es eju prom no Dieva, es neju uz Dievkalpojumu, man neesi vajadzīgs, es tev pametu. Vienīgi tad viņš neko nevar izdarīt. A citā gadījumā Dievs nevienam tev neaidos nekādu. Var tu grēkt, lai tu esi attaisīt ziepes, kāds grib, viņš tev piedos un žēlos un mīlēs tev vienalga. Tas ir Dievs. Dievs tev kad neatstās, tev nepametīs, jo viņš tev mīl, viņš katru cilvēku mīl ar beznosacījumu mīlestību. Un ja tu to sapratīs un pieņems, tad tev tas no iekšienes piepildīs un tev plūdīs tā mīlestība uz apkārtējiem cilvēkiem. Un cilvēki to redzēs. Tev katru dienu vajag paskatīties spoguli un teikt, es tā iesaku. Un saka, Dievs mani mīl, saka, Dievs mani mīl, un saka, es patīku savam Dievam, es esmu dārgs priekš viņu. Dievs mani mīl tāds, kāds es esmu. Nevajag tur izlikties, nevajag tēlot, nevajag liekot. Ja Dievs tev mīl tāds, kāds tu esi, tāds, kāds tu esi. Saka, es mīlu Dievu, man ar tevi ļoti labi, saka Dievam. Un katru dienu vajag teikt Dievam to, katru dienu. Un tu jūtīsies, ka tu esi uz zemes pats laimīgākais cilvēks. Pats laimīgākais, ka tu to visu pieņemsi un sapratīsi. Tātad atslēga numur viens, ko es gribu teikt, tā ir apzināties, ka Dievs mani mīl. Mums jāapzinās, ka Dievs mani mīl. Un otra atslēga, nu, kas mums palīdz būt laimīgiem, ir sēšanas un pļaušanas likums. Kā tas attiecas uz laimi? Zināt, kā attiecas sēšanas un ļaušanas likumi? Arī zini? Ko? Lūk, ko cilvēks iesēs, to viņš arī novāks. Zini, kā pavasarī raža? Tā nav, ko zemnieks iesēja, rudenī novāks. Atdod cilvēkam, ko tu gribi, lai būtu tavā dzīvē. Atdod citiem, ko tu gribi saņemt. Dod citiem, ko tu gribi saņemt no viņiem. Ja tu gribi saņemt mīlestību, tad atdod mīlestību otram. Tā būs atpakaļ uz tev mīlestību. Nav tā? Neesi tā aizdomājuši. Ja tu gribi panākumus, centies palīdzēt citam gūt panākumus. Tev pašam atbūs panākumu. Ja tu gribi būt mīlēts, sāc mīlēt, tos, kas tev apkārt, sāc mīlēt tos cilvēkus. Un tu arī būs mīlēt. Tā nav. Ja tu gribi draugus, sāc draudzēties ar citiem, un tev būs daudz draugu. Viņi jau paši tev nekļūs par draugiem, ja tu viņiem nedraudzēsies. Pareizi. Draugi tiem cilvēkiem daudz, kas paši draudzējies ar citiem. Draudzēsies. Tā nav laika. Ja tu gribi būt laimīgs, sāc darīt laimīgus citus cilvēkus. Un es dzirdēju kādu stāstu. Ai, tu dzirdēsi to stāstu? Varbūt tu atceries, es jau esmu stāstījis.
kāda sieviete atnāca pie mācītāja Jongi Čo, Dienvidkorejā. Tāds mācītājs, jūs esat dzirdējuši Jongi Čo? Jongi Čo. Nu, Dienvidkorejā ir tāds mācītājs. Viņam ir pati lielākā draudze visā pasaulē. Miljonas cilvēku draudze. Draudze miljonu, vienā draudze miljonu cilvēku. Seulā, lielā pilsētā. Man jāiet, ka viņam miljonas lielu draudze. Pie viņa atnāca sieviete un teica, ka viņa grib, lai viņas dēls ir ticīgs. Nu, lai kļūst ticīgs. Un zin, ko viņa teica Jongi Čo? Teica, lai viņa iet uz lūkšanas kalnu. Tur Dienvidkorejā Seulā tur ir lūkšanas kalna. Tur tāda kalna, kur cilvēki lūdzas. Lai viņa iet uz lūkšanas kalnu un lūdz veselu nedēļu par Koreju, par Korejas cilvēku glābšanu. Un viņa padomāja, kāds sakars ar manu dēlu glābšanu. Viņa teica, ej uz kalnu, tad lūdz par visu Koreju, par visu cilvēku glābšanu. Tas mācītājs pateica. Viņš neko neteica par to dēlu. Un padomāja, kāds sakars ar manu dēlu glābšanu. Un viņš teica, ej un dari. Viņš vienkārši tā pateica, ej un dari. Tā vēl tur skatās un brīnās, ko viņš tā pateica. Ej un dari. Un ja teica, tad teica, viņa iet. Viņa aizgāja un no visas sirds lūdzās par cilvēku glābšanu, par citu dēlu glābšanu. Un Dievs izdarīja brīnumu. Kādu jūs domājat izdarīja brīnumu? Viņas dēls tika izglābts. Viņa lūdz par citiem. Par Dievs izglāba viņas dēlu. Vat, kad tu gribi, lai tavs dēls ir izglābts, lūdz par citiem no visas sirds. Un tavu dēlu ar Dievs izglābs. Aigā? Ja tu gribi, lai mātiņš izglābs, lūdz no visas sirds par citiem. Un pienāks dienu un izglābs arī tavējo pulīgu. Tā ir. Tā ir. Kāpēc tas tā notika? Kāpēc, ka viņi sāk sēt citos cilvēkos? Sēšanas un pļaušanas likums. Ko sēsi, to pļaus? Viņi sāk sēt citos. Aigā, atceries. Sēšanas un pļaušanas likums. Tas darbojas. Viņa sāka, ko viņa darīja? Sāka, sēja tajos vecāku bērnos, kur nebija glābts citos. Un novāca ražu savā dzīvē. Tas ir neizbēgams fakts. Kā tu darīsi citam labi, tā tu nāks atpakaļ visi. Bumerāms atgriežas viss. Atpakaļ. Darīs ļauni, citam nāks ļauns atpakaļ. Darīs labi, citam nāks labs atpakaļ. Un citu piemēru pastāstīšu. Nu, par sēšanu, pļaušanu. Lauri, ja stāst, viens sieviete nevarēja aprecēties, ja? Nevarēja aprecēties, nevarēja iziet pie vīra. Un ko viņa darīja? Nu, nevaru visu iziet pie vīra. Un viņa sāka kalpot cilvēkiem, atvēra mājas grupu. Mājas grupu. Un zin, kā viss beidzās, viņa aprecējās. Tieši tur, tajā mājas grupā, uzvedās jauns cilvēks. Un tas atnāca, pateicoties viņas sludināšanai evaņģēlijam. Viņas sludināja uz ielēm, aicināja cilvēks un atnāca cilvēks uz mājas grupu. Un viņš sāk palīdzēt viņiem grupiņām. Sāk palīdzēt, nu tur, viņš ko darīt, kalpot. Nu, viņš jau nenāca uzreiz tā kā palēt grupiņai vīrs. Viņš nāca palīdzēt viņiem mājas grupā. Un beigās kļūpa viņas vīri. Ko viņa sēja citiem, viņš saņēma savā dzīvē. Bija labi. Tā atslēga ļoti iedarbīga. Sēšanas un pļaušanas likums ir stāsts. Ko sēsim, Lauriņ, to tu pļausi. Nikā pavasarī iesēji, rudenī nopļauj. Tā arī dzīvē. Ko iesēsi, to nopļausi. Darīs citam ļaunu, nāks ļauns atpakaļ. Darīs labu, nāks labs atpakaļ. Un dubultā. Dubultā viss. Ja tu gribi problēmas savā dzīvē, radi citiem problēmas. Un dubultā dabūs problēmas atpakaļ. Jā, jā, mēs jau šito aigu zinām. Mums par sunīšiem tā bija. Viena sieviete, es ielieku tur pārdošanā viena sunīte saviem, kas man bija tie kucēni. Un viņa man izbrāķīja šausmīgi. Viņa teica, tam sunītim tur krāsa, tur balta pa daudz, un tur tas, kāpēc es pa tādu cenu tur ielicis, nu es ieliku tenī punkts, es punkts kom. Nu, zin, kur ir tāds sludinājumi. Es tur ieliku.
Viņi man to sunītu uzrakstīja vēstuli tur tieši tenī internetā, un ka man, ko es tik daru, to sunītu, lai tāds brāķis, un ko tur, un nav krāsta, viena acis balta, un otra ir melna, un tur nav tas, un tāds nevar uz izstādēm laist, un tur neko, kur es tur ākstos, un zingas pa podiem, jūs ticat, ko sēst tev pļaus. Un viņai pašai sunim 52 kucēni, un divi tieši tādi paši, ko viņi nobrāķi, tādā pašā krāsta, un vēl sliktāk, vēl vairāk tas baltais, ko viņi teica. Kas nedara izstādēm, tur viņai divi piedzīt, man vismaz viens tāds piedzīt, viņai divi, tieši tagad viņai piedzīt, pēc tam, kad viņi to pateica, ir piedzīt. Kucai piedzīt, ne jau viņai. Nā, nu ne jau viņai, nu viņas kucē piedzīt, nu jā, jā, nu ne jau viņai, viņas kucē piedzīt, tieši tādi paši kucēni, ja domājies, man, pirms mēnesī man tur tā, nu, mēs vajag paskatīties to smieku, mēs jau neko neticam, vienkārši to smieklīgi pati, man mūs tā nobrāķēja, tā izblamēja tur, un pēc šiem pašai tieši tas pats, bet īstenībā jau nekādi vainbaigi smukais bija tas un viņi vienkārši kaut kā, viņi tāda bija, ir tāda, tāda, mums vien tāda. Viņi pati tirgoja tādus dzīves. Viņi tirgoja, viņi mēs tā kā, jā, konkurenti vai kas, es nezinu, kas viņi tur tā ir. Es tā domāju, ja tu izdarīsi kādam dzīvē problēmu, noteikti tavā dzīvē arī radīsies problēma. Nav tā labi, kāda domā. Jā. Viss nāk savu sēšanas un pļaušanas likumu. Mums ir jāmācās cilvēkiem dot dāvanas. Es jau to vēlreiz stāstīju. Jāmācās cilvēkiem dot dāvanas. Un nevienmēr dāvanas ir tādas, saprotiet, nevienmēr dāvanas ir tādas materiālas dāvanas. Dāvanas būtu var būt ar vārdiem un ar izturiešanos. Uzdāvin cilvēkam katru dienu labus vārdus, piemēram, uzdāvin. Uzdāvin kādam smaidu, kādu apskauju, kādam uzdāvin savu rūpi, parūpējies par kādu. Un ja tu dos dāvanas, viss to, ko tu dos citiem, viss nāks atpakaļ tev, zini, viss nāk atpakaļ. Tātad pirmais uzdevums ir teikt, ka Dievs mani mīli, saprast, ka Dievs mani mīli. Un otrs uzdevums, kāds mums jāsaka, ka sākas diena, ka mums vajag iesēt kaut ko labu. Mums jāsaprot, ka mēs izējām uz ielas, vai kur mēs varam iesēt cilvēkiem kaut ko labu, uzsmaidīt kādam cilvēkam. Jūs to darat, kādreiz uzsmaidu? Un viņš tev atbild, es smaidu, zin, un tu var viņu kļūt par viņu draugu. Ja tu saki, nav tev daudz draugu, piemēram, uzsmaidu cilvēkam, ja viņš tev atbild ar smaidu, tu iespējams, viņš var kļūt par tavu draugu un varēs viņam iesēt evaņģēliju pēc neilgu laiku. Sākumā būs labas attiecības, labi vārdi, un kad būs augsne gatava, augsne sagatavota, tad mēs varam iesēt evaņģēliju. To gadījumu es nezinu, vai jūs esat dzirdējuši vai ne, es pēc izstāstīšu vienu gadījumu vēl. Pie mācīt atnāca divas sievietes no draudzes. Un divas sievietes, un viena teica tā mācītājai. Ko jūs draudzē sludiniet, viņa teica? Jums draudzē visi cilvēki ir tādi slikti. Tik slikti cilvēki jums draudzē. Ko jūs visu vēl sludiniet, viņa teica? Un mācītājs domā, kāpēc viņa tā domā? Kas viņa, kāpēc viņa tā saka? Viņa uzreiz tālāk stāst. Tad, kad es biju slimnīcā, mulēju slimnīcā, neviens cilvēks pie mani neatciemoja no tavas draudzes. Neviens neatnāca no draudzes, kur es ir. Neviens neatnāca ciemos pie mani, kad es biju slimnīcā. Mācītājs noskuma, tas noskums teica, ļoti žēl, ka tās. Ļoti žēl. Un tā sieviete aizgāja neatmienāta. Pēc laiciņa atnāca cits sieviete. Pateikties mācītājiem. Zin, ko viņa teica? Ko viņa teica, es vilsīšu? Viņa teica, jo viņš prasīja, par ko viņa nāk? Viņa saka, paldies, māsa, jūs esat tik labs. Un viņa saka, par ko tu tā man pasaka? Viņa saka, jūs esat tik brīnišķīgs, rūpēties par cilvēkiem un māciet viņus. Un jums ir paši labākie cilvēki draudzē. Pirmā teica, ka viņa slikts mācītājs, neviens neciem, a šīs saka, ka viss vajag labie cilvēki. Viņš teica, kāpēc jūs tā nolēmāt? Viņa teica, tad, kad man bija bēdas un es saslimu un nokļuvu slimnīcā, es biju tur divas nedēļas, viņa teica. Un manas slimnīcas durvis neaizvērās.
pie manis nāca mūsu, jūsu brāļi, tur no draudzes māsas, un visi mani apciemoja, un es redzēju, ka mēs patiesībā esam liela ģimene. Visi mani mīlē, nāca ciemos, tur apciemoja. Un es esmu ļoti laimīgi, viņi teica, ļoti laimīgi. Un mācītājs paklausījās un izdarīja secinājumu. Kādu jūs domājat, kādu secinājumu izdarīja? Tā sieviete, kas uz visiem apvainojās, zini, kāpēc viņa apvainojās? Jo viņa neko labu citiem nebija darījusi. Un tāpēc neviens jau pie viņas nenāca uz to slimnīcu. Ko sēst to pļaus? Pienāca laiks novākt ražu, un viņa neko nenovāca. Bet tā otra sieviete, tā bija tā, kas rūpējās tur draudzēt. Tad cilvēkiem rūpējās par cilvēkiem. Kad cilvēki bija uz slimnīcu, viņa gāja pie citiem uz slimnīcu, tur gāja, nu, rūpējās. Un kad atnāca pļauj, viņa novāca labu ražu. Sapratat? Viņa darīja labu cilvēkiem, un kad viņa nokļūst slimnīcā, tie cilvēki pie viņas nāca. Kad tu darīsi labu kādiem cilvēkiem, tev būs kāda veselības problēma, tev arī pie tevi nāks cilvēki. Ar tu nedarīsi nevienu labu, neviens ar tevi nenāks. Loģiski arī tā pareizi. Nav tā, Ega, ka tā ir dzīve. Tātad mums otrs uzdevums ir darīt kādu citu laimīgu, jo tas likums darbojas. Paļaušanas likums darbojas tieši uz laimi. Kad mēs darām otru laimīgu, tad mēs paši kļūstam laimīgi. Nav tā? Dzīvē tā ir. Arī dzīvē, tas ir loģiski. Mums iemācās tāpēc dāvināt dāvanas cilvēkiem iemācās. Cilvēki būs ļoti priecīgi par tevi. Priecīgi. Tā kā es šodien gribu jūs visu aicināt uz laimi. Atdod citiem, ko tu gribi, lai tas būtu tavā dzīvē. Saprati? Arī. Atdod citiem to, ko tu gribi, lai tas būtu tavā dzīvē. Ja tu gribi savā dzīvē laimi, dari citus laimīgus. Ja tu gribi, lai tev kāds mīl, arī, lai tev kāds mīl, sāc mīlēt citus. Ja tu gribi, lai tev piedod, piedod citiem. Ja tu gribi, lai, piemēram, tev ir daudz draugu, sāc draudzēties ar citiem. Nu, tā kā es teicu. Un, kad atnāk problēma, tavā dzīvē tev ir divas iespējas. Vai tu, pateicoties problēmai, paliksi par ticības cilvēku, vai vienkārši kurnēsi, būsi neapmierināts un dzīvosi, un tava dzīve būs pilna ar problēmu. Kad atnāk problēma, saprot, mums jāatgūst par ticības cilvēkiem. Tici, ka būs labi. Tici. Cel savu ticības latiņu. Tagad ir problēma, bet būs labi. Tici. Es uzvarēšu to problēmu. Ja tu padosies, sāks kurnēt, tev viss dzīve būs pilna ar problēmu. Visu laiku tā. Tava attieksme, zini, kas ir svarīga attieksme pret problēmu. Lūk, kur ir avots, būt laimīgam vai nē. Mums visiem ir problēmas, pareiz Laurim. Tad svarīgi ir attieksme, kāda ir attieksme tev par problēmu. Ne problēmas padara mūsu nelaimīgus, ne cilvēki, kas mūs ir apvainojuši, ne situācijas, kurās mēs esam iekūlušies, bet gan tikai mūsu attieksme pret problēmām. Kāda ir mūsu attieksme pret problēmām? Un svarīgi šodien dzīvot un atrast savu aicinājumu. Lauri jau ir atradusi savu aicinājumu dzīvē. Atrast savu aicinājumu. Aicinājumu, ko tu vari darīt priekš Dievu, un tas tev nesīs laimi. Lauri slavē, redzi, viņai būs laimīgi vienmēr. Viņa ir atradusi savu aicinājumu. Un jā, mums jāsaprot, ka mums tas ir jādara šodien, nevis rīt, bet tagad. Viss, kas mums ir vajadzīgs, tas mums jādara tagad. Tagad. Un šodien vajag kalpot Dievam. Un šodien mēs varam nest augļus Dievam. Un šodien mums vajag kādu iepriecināt. Un šodien darīt laimīgu savu ģimeni. Laimīgu savus vecākus, savus bērnus, savu sievu, savu vīru.
Šodien mēs varam glābt cilvēku. Viss ir jādara šodien, saprotiet? Viss ir jādara šodien. Mums nevajag atlikt uz rītdien. Nav tā? Dzīvo šodienā, nevis rītdienā. Jēzus saka to. Kāpēc es tev pateicu? Jēzus saka to. Tāpēc nezūdoties nākamā rīta dēļ, rītdiena pati par sevi zūdīsies. Ik vienai dienai pietiek pašai savu bērnu. Mateja, evaņģēlijas 6:34. Jaunā tulkojumā tā rakstīts. Tāpēc nerūpējieties par rītdienu, jo rītdiena pati par sevi parūpēsies. Ik vienai dienai pietiek pašai savas rūpes. Savas rūpes. Mateja evaņģēlijas 6:34. Dzīvo šodienā un arī nevis pagātnē. Es jau dzīvošu. Ne nākotnē jādzīvā, bet ne pagātnē, bet šodienā. Dievs mums dod piedošanu un jaunu dzīvi. Viņš saka, vecais, lai paliek pagātnē. Arī Dievs saka, lai vecais paliek pagātnē. Aizmirst, kas ir kādreiz bijis viss. Jo Bībele saka 2. Korintieši 5:7 rakstīts, tādēļ, kas ir Kristu, tas ir jauns radījums. Kas bijis ir pagājis, redzi, viss ir tapis jauns. Viss, kas ir bijis, ir pagājis. Dievs viss ir piedevs. Jāsāk jaunu dzīvi. Dievs dod mums jaunu sākumu, redziet? Dievs dod mums, cindien, Dievs dod mums jaunu sākumu. Tātad mums jāatcerās, ka Dievs tevi mīl, arī tu tas beigšu. Mums jāatcerās, ka Dievs tevi mīl un atceries, ko sēsi, to pļausi. Un pļaušanas likums darbojas tieši uz laimi. Dāvim dāvanas, dari citus laimīgus un būsi pats laimīgs. Tas bija viss, ko es jums šodien gribēju pateikt. Laime ir tavs lēmums. Zini, Lauri, laime ir tavs lēmums. Tu izvēlies, jo tu būsi laimīgi. Tu pati izvēli. Un laime no iekšpuses nāk, no iekšienes nāk. Un iet uz āru. Nevis no apstākļiem atkarīt mūsu laime. Viņa piedzīmes tevī laime. Laime ir mūsos iekšpusē. Mūsos ir laime. Šeit. Cilvēki redz. Tu nevar noslēpt. Tu esi laimīgs vai neesi. Tu nevar noslēpt. Bet tas ir tavs lēmums. Apzinies, ka Dievs tevi mīl. Lai grib būt laimīgs, dari citus laimīgus. Viss atkarīgs no mums. Arī viss atkarīgs no mums, lai mēs būtu laimīgi. No mums pašu. Ir tā vai nav? Tagad mēs slavēsim Dievu. Lauriņa nāks un mēs slavēsim no visas sirds, ar visu savu dvēseli, no visas sirds, slavēsim Dievu. Слезы понимали, что это ты. И как...
Знаешь все мои проблемы.